Esiet sveicināti jaunajā VEF skolu superlīgas raidījumā Jaunais raidījums. Mani sauc Haralds Kārlis, es ar jums būšu visos raidījumos, un šī ir 10. Sezona, 10 raidījumi, 10 viesi. Joki, konkursi, aktualitātes. Viss 10 minūtēs. Pirmā rubrika jaunajā raidījumā Met ar Hari. Uzdevuma pavisam vienkārši, jums ir jāaizdzer 0,5 burbuļots dzēriens un jāiemet 3 punktu metiens, bet jūs nedrīkstat atraugāties un jums ir jābūt ļoti radošiem. Uzvarētājus izvēlēšos es, video jums ir jāatsūta uz VEF skolu superlīgas sociālajiem tīkliem. Jūsu ieskatam ir iesūtīts arī pirmais video. O, uz miseņa fona labāk. Obligāti ņemiet Keins, taisiet viņu vaļā, ja? O! Un tagad nedrīkst atraugāties un jāiemet ir trīnīts. Cerams, ka jums sanāks kreatīvāk un labāk. Tālāk. Un ir pienācis laiks nākošajai rubrikai iknedēļas balsojums. Katru nedēļu mēs izraudzīsim 3 labākos spēlētājus no VEF superlīgas, par kuriem jūs varēsiet balsot. Par šīs nedēļas četrnieku jūs pastāstīs kāds mūsu viesis. Kuram no viņiem ir potenciāls spēlēt NBA? Mārķim Zumentam. Nu, viņš tāds džeks no Rīgas, par tehnologiju un te tālāk izstās. Tāds, kas vienmēr izcēs strīdus vai grib kauties? Kristaps Vanags. Kāpēc? Un viņš ir viskārgalīgākais džeks komandā. Kuram no viņiem raksta visvairāk meitenes? Nikita. Kādā vecumā viņas ir? 10 līdz 12. Ko viņas raksta par ņem? Kāda vieta. Tālāk nekas nav nekā? Nē, ka viņš labi spēlē basketbolu, ka viņš baigi garu džeks. Mēģināju patīk garu basketbolu? Nē. Kam šo sezonu ar ko būs vislielākais, kā teikt, superlīgā bīvs, kā tev šķiet? Nu, es domāju, ka Kranšu licēm par 28. Vidusskolu varētu būt. Tad tavs galvaslēdziens, kuram tu dotu šodien MVP titulu no šiem četriem? Mārķim Zumentam. Par savu šīs nedēļas favorītu var nobalsot mūsu VEF skolu superlīgas Facebook lapā, izvēloties attiecīgo emociju zīmi. Pavisam zīmīgi, ka šajā pirmajā raidījumā mums viesis ir neviens cits kā Lauris Zalāns. Ei, Harry Biškin, halo! Lauris Zalāns, viņš ir Geto TV sēja raidījumu vadītājs, video montētājs un vienkārši latgalietis. Nu ko, Lauri, varbūt no sākuma nedaudz pastāsti, kā tev gāja ne VEF skolu superlīgas sezonā? Pirmkārt, es neuztaisīju nevienu repa dziesmu, ja? Tas nozīmē, ka man nebija iedvesmas tāda, kāda ir, kad notiek superlīga, ja? Bišķiņ pietrūka laika, bet pa lielam es esmu ļoti priecīgs, ka viņa beidzot atgriežas, ja es esmu gatavs kārtīgi. Pagad būs turpinājums? Kam? Repa dziesmai, jā. Nu, es tagad negribu neko, teiksim tā, nospoilot, kā moderni teikt, bet... Ok, mēs esam sagatavojuši 3 pagājušā sezona stāvus VEF skolu superlīgas video. Pirmais no tiem, kā jau arī tu pats pieminēji, VEF skolu superlīgas repčiks. Tā, nu, varbūt no sākuma arī nedaudz iekomentē, kā šis tas viss sākās. Kā tu izdomāji filmēt video un vispār repčiku uztaisīt? Jā, pirmkārt, šitā dziesma ir taisīta kā sezonas. Šitā laba vieta, vai ne? Pasieties, kādi man ciči. Jā, jā. Nu, tā kā muskuļēnces. Bet... Jā, tas ir kā sezonas sākuma reklama, tāda viņa tipa tika veidota. Un arī Antona iniciatīva, starp citu bija Antona Semeņieka, jā, geto futbola līdera iniciatīva mazliet. Viņš kā būdams pats hip-hop mākslinieks ieteica, ka varētu taisīt tāda humorveidīga tipiņa. Oxygens? Jā, Oxygens, skābakļa bumba tur bija. Nu, kaut kā tā. Jā, nu, principā lirika ir mana.
lirika ir tavai. Jā, jā. Bija palīgi, kas tev palīdzēja, jā? Nu, jā, jā, kā parasti. Tikai komanda. Video klips arī ļoti labs izstās. Šito īstenībā varētu es nomaukt kādā superfinālā šogad. Es domāju, ka šajā sezonā noteikti mēs to izdarīsim. Pagājušajā sezonā mēs kaut ko nomuģījām. Kādi cilvēki? Dāvis Bērtāns, Rodions Kurrūts un Jānis Tīm, man Auris Miezis. Pa lielam tie paši, kas Geto Basītī. Es esmu pārliecināts, ka nākamais video ir pagājušā sezonas olu video. Olu challenge-inš, jā? Tas bija teikas vidusskola, ja nemaz. Jā, kaut kādu nedēļu pirms Ziemassvētkiem, jā. Principā, tas notika. Redz viņam keponiņš arī jā, tāds. Jā, jā. Un, karoči, un uzreiz tu viņu saspied? Tu viņu saspied vai viņš to saspied? Es saspiedu. Tur ir man no sākuma bija doma tāda, ka šitā te spiežot olu, ja tu ieliec ar galiem vienā un otrā jā. Plaukstā galus, ja, tu viņu nevari saspiest, jā. Lai arī cik stipri tu gribētu spiest. Un es viņu bišiņ ne tā ieliku, mm-hmm. un viņa paļoks man uz kājas un arī tam mazajam Jacksonam uz kājas. Un uzreiz viņa saspiedās, ja? Un uzreiz saspiedās. Okay. Un taipat laikā Uldis, no ko viņš šo filmēja, viņš no zāles otra galva, viņš saka, ej, davai, turpinam. Tā kā, nu, a, viņš tev ausī bija tajā laikā, ja? Nē, mēs kaut kā sapratāmies okay, ar žestikulē. Jā, viens ar otru. Un tagad pieslēdzas mums apkopē. Jā, tieši tā. Šis ir viss mega improvizēt. Viņš saka, ej, davai, pasaki, ka tur saplīsa ola. Ātrie jāsauc, nav jāsauc. Jā, es saprotu. Un mēs maucām vienkārši. Es tikai nesaprotu vienu, kā tur taisnu to visu var izdarīt. Vecīt, es pats nezinu. Vienā momentā var redzēt, ka es jau tur gandrīz sāku rēkt paskaties uz manu seju. Galvenais nedaudz pats apjuki arī šajā situācijā. Nu kā? Redzi, es jau sāku rēkt gandrīz Uldis arī kratās. Nevar Uldis nostāvēt. Uldis nekritās kameru nedaudz tikai nu, kratās. Nu, šis bija īstenībā tāds jaudīgs pasākums. Šis bija jaudīgs, jā, tieši pirms Ziemassvētkiem mēs tā iebambījām kārtīgi. Un viņu noskatījās tur vairāk kā 200 tūkstoši feisītī. Tā, ka tas bija tāds tiešām 2018. Gada labs noslēgums. Highlightiņš tieši. Skola superlīgas highlightiņš. Jā, pilnīgi noteikti. Nu. Nu, redz, un tātad, jā, dežurante skolas mēģina par visiem spēkiem palīdzēt tam Džekam, kuram saplīsa ola. Un izvilkt situāciju. Viņi gribēja pat izsaukt ātro palīdzību. Jā. Obligāti jāsauc ātrā palīdzība, bet vispirms ar vecākiem jāsazinās, ja saplīsa ola. Tas jau tā kā loģiski būtu, ne? Nu, jā. Nu, kaut kā tā. Beigās es, protams, aizgāju, atvainojos viņai, pateicu, ka tā bija slēptā kamera. Un viņa pasmējās bišķiņā. Tur viss bija čotka, jā? Nu, zin kā, reku, 235 tūkstoši skatījumu. Zin kā, bija tā, ka mēs vēl pēc tam nākamajā nedēļā atbraucām uz nākamo tā kā izbraukumu, jā, Superlīgas uz to pašu skolu. Un dežurante teica, ka direktore esot noskatījusies to video un sazināsies ar mums, lai mēs ņemam viņu ārā. Bet nu tomēr viss beidzās veiksmīgi. Viss bija bumbās, viss bija olās, jā, viss bija kārtībā, jā. Absolūti, viss bija olās. Tā, es domāju, ka mēs uzreiz arī varam ķerties pie trešā video, ka tā ir vienkārši trenerīta spēles laikā, jā? Jā, jā. Re, kur Sintie sēž. Rosminīgs. Nu, šis bija arī tik ļoti spontāni. Arī Uldis filmē šito, tas bija tik mega spontāni. Viņš par šo sīko vēl tur tā kā ierēca labā nabadziņš. Nozīmē. Jā. Nabadziņš netiek sporta zālē iekšā. Es tev noteikti būtu caur kājām izlīdzis. Nu, zin kā, daudz, kas arī ir atkarīgs no video montāžas. Un, teiksim, šitie visi teksti ir samesti iezūmots tas sīkais, kas vēl piedod tādu odziņu lielāku šim te video. Un tad, protams, slavenā frāze. A, kur tu šito izvilk ārā? Tas ir no dziesmas. No dziesmas? Kādas dziesmas? Baltās debesīs kā piens, tikai tu un vairs neviens. Nu tā arī ir kaut kas tāds. Nu un viss, jā, redzi. Paskaties, kā viņa skatās uz mani. Agnes, jā? Kā izrādās, viņai ir draugs. Okay.
Lauri, tad tev būs sava sadaļa manā raidījumā VF Praņiki. Jā, mēs kopā ar mūsu sociālo tīklu pavēlnieci Sintiju Leimani. Jā, pasaka, viņas arī smiet bišķiņi. Respektīvi, Sintija man deva norādes. Viss beidz, neko nesaki man. Bāc, viņa mani nu, tā kā no komforta zonas izveda, jā? Bāc, es nevaru man. Es domāju, es vairs neko neteikšu, jums ir pašiem jāreķistais te viss. Viens cilvēks dod norādes caur austiņu un otrs tās pilde. Skatīsimies, kā mums ies. Iepūt arī viņām, pasaka, viņas arī smiet bišķiņi. Meitenes, man liekas, jums ar drusciņu vajag. Jo es nevaru īsti saprast, vai tas ir no manis vai no jums. Padusēs, tieši pacel. Bet pagaidu, padusēs. Jā, pacel rociņu druski. Op. Paprasi, es varu ar pirkstu nobraukt par tavu tonālu un redzēt, cik daudz tevi virsū. Bet zin, kas ir? Ļoti dusmīgi sāc mācīt, ka nevajag lietot kosmētiku, ka tas bojā ādu, ka tas ir ļoti slikti. Nevajag lietot! Kosmētiku! Bojā ādu reāli! Labi! Ja? Satnākšu nākamreiz bez kosmētiku. Viss beidz! Neko nesaki man! Piecelies naizei! Pasaki, ka tu tā pats smaržo labāk! Un ja kas? Es tā pats smaržoju labāk nekā jūs. Nu ko, teiksim, lielu paldies Laurim Zalānam par uzdrīkstēšanos būt pirmajam raidījuma viesim. Neaizmirstiet sekot mums sociālajos tīklos un iekomentējiet vienu no trijiem raidījuma viesiem, kuri iespējams nāks nākošajā reizē. Tātad Nauris Miezis, Artūrs Kuruts un Kitija Laksa. Tā kā tiekamies nākošajā raidījumā. Paldies, Hari. Lai izdodas viss, ja? Vēlreiz. Bā. Nu, es eju, ja? Čau. Davai, čau.